Man ar jums jārunā, cienītājs. Es neesmu elektriķis. Jūs esat inspektors Gulbis. Neatceros, ka mēs būtu iepazinušies. Man ar jums jārunā. Es klausos jūsos uzmanīgi. Būtu taču neiedomājami bezkaunība apstrīdēt dabu, vai ne? Mēs taču esam tās produkts sastāvdaļa. Un ne jau Ola mācījis putnu, kurš to ir izdējis. Jūs tam piekrītat? Būtu grūti tam nepiekrist. Tikai redziet, dažkārt, ja mēs domājam par to, ka cilvēks it kā esot visu dzīvo būtņu mutāciju augstākais paraugs, tad es esmu spiests atzīt, ka citu organisko sogu, teiksim to pašu putnu, likumības mūsu attiecībām ir postošas. Es esmu krimināla policijas inspektors. Jūs esat dabas aizsardzības inspektors. Tikai cilvēku attiecībās, visaugstākajā pakāpē. Tas jums ir jāņem vērā. Atvainojiet, es patiešām nesaprotu, par ko jūs ar mani gribat runāt. Jūs tiešām nedzirdējat, ko es jums teicu? Ak, tiešām? Nu tad jums nāksies atkārtot. Jums ir jāsargā, nevis jāārda. Atvainojiet, man gaida. Pagaidiet! Lai cik tas būtu nepatīkami, tas ir jānoklausās. Nekas, ko jūs te darāt, nepaliek nefiksēts. Ņemiet to vērā. Viss iet kā pēc notīm. Jūsu bikses. Putnu tēviņi arī tā dažreiz izkrāšņojas. Mātīšu priekšā. Tikai viņi to dara cēlu mērķu vārdā, sugas turpināšanai, bet cilvēks, es uzsveru modernais cilvēks, to dara sevis pēc. Tēviņš ir apmierināts, bet mātīte paliek tukšā. Un tas so radības kronis es jums prasu. Pēc ko jūs darījāt? Tā laikā, kad šeit iespēja zibens. Nespējāt gan nociesties ko līdz galam. Redziet, es esmu šeit tikai tāpēc, lai visiem mājasievietniekiem uzdot tikai vienīgo jautājumu. Vai jūs tajā naktī nepamanījāt kaut ko neparastu un kaut ko aizdomīgu? Jums jau tāpat viss ir skaidrs. Imants nekad nevienu nelaiž iekšā. Pat caur durvīm nesarunājas. Šaubos, vai jūs būsiet izņēmums. Bet viņš ir ideāls cilvēks, caur un caur patiess. Ja viņš būtu kaut ko aizdomīgu manījis, viņš noteikti atrastu veidu, kā jums to pastāstīt. Labvakar. Mēs taču esam jau redzējušies. Jūs esat pārvilcis bikses. Upenes vairs neredzēs. Es jums atnesu atpakaļ. Es lūdzu jūs turpmāk vairs tā nedariet. Tāda pīpe jums piestāv. Lūdzu, ņemat. Kāpēc? Tāpēc, ka es nedrīkstu, nevaru atļauties pieņemt jau kādu dāvanu. Lūdzu, ņemiet. Kāpēc jūs to sakat man? Tāpēc, ka jūs pagājušajā naktī slepus iebāzāt manā kabatā. Lūdzu, ņemiet. Es pirmo reizi redzu tādu pīpi. Kad jūs nejauši ielikāt manā kabatā, ņemiet, lūdzu. Savu mūžu es neesmu rokās turējis pīpi. Bet citur es ar nekur nevarēju. Jūs zāzējat man. Šis ir jums tāds īpašs koķetēšanas veids. Megrē, kungs. Bet man jau nevarēja uznākt tāds prāta aptums. Šķiet, būs uznācis. Bet citur arī es nekur nevarēju. Nu, sakiet, kāpēc man būtu jūsu kabatās jābāž pīpes? Pastāstiet, lai es ar to zinātu. Patiešām ļoti muļķīgi ir iznācis. Atvainojiet, var. Nu, vecs muļķis un akls, atvainojiet, var. Bet jums tādu pīpi piestāvēt, pamēģiniet. Muļķības. Nu, lūdzu. Jūs gribat vēl gardāk par mani pasmieties? Parādiet. Tā kā jauna meita. Vecs muļķis. Jums piestāv. Ticat man. Jūs man meklējāt, lai atkal izprašņātu? Nē, es pie citiem. Paldies. Tad ar labvakar. Ar labvakar. Man šodien izdeva viņa līķi. Kādu līķi? Jūs sakat, ka jums nav prāta aptumšums. Cukurkunga līķi. Labvakar. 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 Ko tu tur ložņā? Ko tu tur ložņā, ko? Našur, tūlīt izsauksim policiju. Es esmu policists. Jā, un premjerministrs tu neesi ko? Roks augšā! Man arī šaujamies, mēs neesam makarēji, mēs neesam bez zobiem. Roks augšā!
Stāv mierā, nekusties. Nu, tā vajadzēja uzreiz teikt. Ko tad tu te? Zini, staigā mums te visādi vazājās. Nav miera. Jums ir ieroču nesāšanas atļauja? Nu, nav. Man taču nekā nav. Nu, un jūs tiešām noticējat. Goda vārds nekā man nav. Nu, paskatīt. Jūs bijāt tas, kurš uzrādīja Alfrēdu Cukurlīķi? Ziniet, es tur pavisam nejauši iegāju. Mājās iespēja Zibens, un viņš ir saimnieks, un es domāju... Es vēlētos, lai jūs man visu izstāstītu līdz beigām. Nu kā, nu, bet tā arī bija, vairāk nekā nebija. Un neko neparasti jūs neatceraties? Zibens iespēja bija tumšs. Jūs kaut kur steidzaties? Nu jā, nu, elektrības attaisīja un televīzijas antennē. Man tūlītā sākās filma. Es no sākuma domāju, ka kaut kas aparātam noticis. Nu, jūs neskatāties debes pieviltos. Šodien 28. sērija, nu tas ir. Es esmu noskatījis pilnīgi visas esmu. Cikos tā beidzas? Nu, bet nerāda taču, nu. Es esmu pārliecināts, ka tagad man veselu mēnesi vajadzēs sēdēt pie spoguļa un blencis pašam savā stulbajā pudlā. Nu, pieminiet vārds vārds, ātrāk pa mēnesi jau nesataisīs. Nu, tad mēs tomēr tagad varētu parunāt. Es nezinu. Pie Pauļa arī es nepaspēšu. Ziniet, un jūs patiešām neskatāties debes pieviltos. Vai dieniņ, nu ļoti labs gabals. Nu ļoti labs gabals. Retu reizi. Jā, pagaid, nu, es nezinu, ko tad mēs te tā stāvam lietu? Nu ko, nu tad iesim, ko nav te ko mīņāties. Ziniet, tur arī policijas inspektors ir. Es jau pats ar kādreiz esmu dienējis armijā, tā kā. Kā tev sauc, ko? Dzirdēji? Vārdiņš sievietē ir? Vai papiņš ir aizmirsis viņai iedot? Ko? Mēmai sajūsmas. Ko? Tev patīk? Ko tu darīji tajā caurumā? Tu nepriecājies? Es mājās esmu nopirku kaut ko garšīgu. Sirds! Runājiet taču! Sirds! Ļauj. Nu. Būs labi. Turieties. Varbūt attaisiet logu. Jūs dzirdat mani? Es skrēju. Šodien ir dabas pieviltie. Jūs taču gribējāt redzēt filmu. Jums ir labāk. Es jūs lūdzu neturiet acis ciet, citādi jūs izskatieties pēc miroņa. Jūs, Pēterītis, tomēr neatnāca.
Viņam esot svarīgākas lietas. Nevarot skraidīt. Labi, nekas guliet mierīgi. Es vēl paskatīšos. Guliet taču. Esiet uzmanīga. Necelieties, es tūlīt. Jūs esat varone. Nekas briesmīgs jau nebija. Es jau teicu, bez Pēteriša kunga pilnīgi varēja iztikt. Jums ir labāk. Tā ir sirds. Jūs nekad agrāk neesat sūdzējies. Redziet, es skrēju. Es gribēju, lai jūs filmu paspējat noskatīties līdz galam. Un es kritu un cēlis. Kur ir kāja? Es ceru, ka nav lausts. Kur ir kāja? Nē, vai lūdzu neaiztieciet. Tagad es tūlīt sataisīšu kompresu. Tas ir labākais pret sasitumiem. Tūlīt? Jā. Tikai atvainojiet, jums būs jānovelk bikses, lūdzu. Kā es varu atcerēties to, ko es nevaru atcerēties? Vecā ragā nāca ar savu smirdošo lampu. Tad sētniec, tad es iegāju istabā, paskatījos. Oi, vecais Freds, zina, žēl bija skatīties. Es savā mūžā esmu daudz slīķis redzējis, bet ticiet man. Kur tad? Armijā. Jūs taču neesat karojis? Nē, bet, zini, tas ir valsts noslēpums, es nedrīkst izpaust, termiņš vēl nav notiecējis. Jā, inspektori, mēs abi esam nebrīvi cilvēki, valsts kalpi. Nevēlaties? Varbūt izsekosim tai naktī vēlreiz. Vai nu ko tad tur sekot? Nu, es taču nezinu, es neatceros. Nu, pagaidi. Pagaidi, jā. Ko jūs atcerēties? Nē, nevar būt. Nevar būt. Varbūt jūs paskaidrot arī man? Redzat? Es jums teicu, mēs ar veco kundzīti nācām no augšas. Tad es nogāju lejā, pieklāvēju pie sētnes durvīm, tur neviena nebija. Un tad viņa nāca no augšas lejā. Bet pirms tam es taču biju augšā, un tur neviena nebija. Kāpēc viņa nevarētu būt ielīt uz Freda dzīvokli, ko? Jūs bijāt bēniņos? Nē, bet ja viņa tur būtu bijis, es taču redzētu. Jūs pats tikko teicāt, ka kāpņu telpā bijuši pamatīgi dūmi. Jūs nedīsat to pumpu? Nepaldies. Nu, kāpēc jūs man jautājat, jūs man neticat, nu? Nē, es tā neteicu, varbūt. Bet ziniet, starp mums runājot, viņi tomēr varētu. To. Ko? Nu, to. Nu, katrā ziņā dzīvokli apkrāmēt viņi noteikti varētu. Bet ņemiet vērā, tiesā es to neapliecināšu. Nu, tiesā pieņēmums neņem vērā. Ne, bet kāpēc pieņēmums? Kāpēc pieņēmums? Es taču viņu ļoti labi pazīstu. Bet jūs taču arī neietu zakt pats savā dzīvoklī. Kā to saprat? Piedodiet, kā? Es esmu zaglis. Es? Jūs mani pārpratāt. Sētnieces kundze. Kundze. Viņa ir vienīgā cukura kunga mantiniece. Viņai nav nekādas vajadzības iet zakt pašai sev piederošas mantas. Kas ir mantiniece? Nu, jūs sētniece. Ilma? Jā, nu, viņai ir testaments. Cukurkungam nebija neviena mantinieka. Vai tad jūs to nezināt? Un jūs pats redzējāt to testamentu? Jā. Malka! Īsta veca govs! Atvainojiet, šādi teica nebija vietā. Ielena, veca! Atvainojiet. Malka, nu... Vecā Ielena nolā. Uzredzēšanos atvainojiet. Atvainojiet viņu. Boisovs ir vecmērkaķis. Sakiet, starp viņiem patiešām kaut kas bija? Nē, atvainojiet, es patiešām negribēju jums. Ko jūs? Tur nekas nav un arī nevar būt. Viņi vienkārši katru dienu lamājas un viens par otru grib būt gudrāks. Viņi vienkārši ļoti muļķīgi iznāca, atvainojiet. Gaidiet, man ar jums ir ļoti svarīga lieta pārunājama.
Man apstāsies asins. Vai jūs esat vīrietis vai ne? Pietiek. Tagad mēs varētu iedzert kafiju. Un uzēst jūsu kūciņas vēl gaida. Es atvainojos. Es gribētu, man ir sāpes. Es gribētu atpūsties. Jūs gribējāt skatīties debesu pieviltos. Bet Pēterkungam ir taisnība. Antēna sadegus un jūs neredzēsiet filmu. Es gribētu piedodiet mājās. Jā, un rīt tad es atnākšu un mēs salabosim antenu. Piedodiet, kāja. Es tikai nezinu, kā es tikšu pa kāpnēm lejām. Atveriet acis, paskatieties. Jūs nezinājāt, kā tikt lejā? Skrieniet pakaļ, lūdzu. Sākumā jums sāpēja labais ceļš, bet kompresu ļāvāt uzlikt uz kreisā. Hei! Fu! Fulis mierā! Vies mierā! Skrieniet ātri! Patiesībā sakot, es esmu ļoti uztraukusies par mūsu bērniem. Mūsu mājā dzīvo daudz pusauģu. Jūs saprotat? Atvainojiet, jūs ļoti stipri spiežat man roku. Jā, atvainojiet. Vienkārši es jūtos ļoti bezmalīdzīga. Sakiet, lūdzu, vai tiešām nav nekāda likuma, kas ļautu izolēt uz kādu laiciņu vai arestēt uz kādu gadiņu acīm redzamu narkomānu? Bet man jau nav nekāda pierādījuma. Pierādījumi? Kad būs pierādījumi, tad būs jau par vēlu. Tas taču acīm redzams. Uziet augšā. 5. stāvā 13. dzīvoklis. Jūs tūlīt redzēsiet pēc drēbēm, pēc matiem. Pēc matiem jums viss būs skaidrs. Ziniet, ar profilaksi mūsu departaments nenotarbojas. Pagaidiet. Vismaz lūdzu palīdziet man izlapot viņu ārā no mājas. Redziet, es jau neesmu šīs mājas saimnieks, un bez tam katram jau ir tiesības. Tiesības? Viņam nav nekādu tiesību. Tikai par manu mīķi. Labi, tad es viņu pati dabūšu laukā. Nu, iet. Bet varbūt es... Nē, nevajag. Saimniecība, strādā, bērītēm vajag samest ko sojam, strādā saimniecība. Tu slima? Nē. Klausies, mudīte runā. Tu pat iedomāties nevar gan traka paliku. Es domāju, ka tu priecāsies. Tagad taču jūs varēsiet aprunāties. Nu, nav jau viņa vēl diez cik veikla, bet runā. Pati priecājas. Es vispār nezinu, ko domāt. Es domāju, ka zibens ir nospērta, notiek kaut kas slikts. Es esmu tik laimīga. Pēc visiem šiem šausmīgiem 30 gadiem tu taču atceries, vai ne? Bet tu taču spiedi viņu mīlēt. Sevi spiedi, ar varu spiedi. Vai ar varu piespiest kādu mīlēt, vai tā ir mīlestība? Nu, pasaki tu man. Tie ir meli. Jūs visi spiežat sevi būt labi. Vienam, redziet, jūs cenšaties uzsmaidīt, trešo uzmundrināt, asariņu noslaucīt, tāpēc, ka tā redzat, esot labu cilvēku pazīmi. Vai meli arī ir labu cilvēku pazīmi? Nu, pasaki. Nu, lūk, bet jūs visu laiku melojat. Visi un visu laiku. Visus šos gadus mudīte bija briesmīga, bet mēs tikai skraidelējām viņai apkārt un smaidījām. Tu domā, viņai no tā labāk palika? Varbūt tieši otrādi. Viņa izvesaļojās no zibens! Es visu dzirdēju. Piedodiet. Viņa nemaz nav tāda. Jūs jau zināt.
Un šonedēļ tā mūsu mamma. Būs labi. Varbūt temperatūra. Es zinu, man mudītēji. Viņa patiešām runā? Rīt nāksim mājās. Cikos? Ap 10. Es jūs atvedīšu. Es izbrīvēšos. Nē. Es atvedīšu jūs no slimnīcas. Pulksten 10. Apsolāt? Vai tad jūs to gribat? Atvainojiet, man šodien viss kā par daudz. 10. pie lielajām durvīm. Jūs te dzīvojat? Es jautāju, jūs esat šīs mājas iemītnieks. Šit te iespēra zibens. Jūs te naktī bijāt mājās? Es esmu inspektors Gulbs no krimināla policijas. Un tātad līdz pat ātrās palīdzības autobusiņa atbraukšanai jūs nevienu svešu cilvēku netikāt redzējis? Varbūt. Un kur pirms tam bija sētnieks? Jums te kaut kāda narkomāna dzīvojāt? Un ko jūs varētu pateikt par jūsu sētnieci? Jūs tak zināt, ka viņa ir šī nama mantiniece, tagadējā saimniece? Sargieties! Plans, kas jums ar galvā notiek? Nu atmostieties, beidzot! Es ceru, ka jums roku dzelži ir līdzi. Kam? Arestējiet mani. Uztieties, kas jums visiem te notiek? Tikai es nogalināju Cukurkungu. Nu, ko jūs gaidāt? Noziegums ir atklāts. Ordens jūs gaida, ņemiet man ciet. Beidziet ļuļķēt to savu pīpi. Šerloks Holms atradies megrē. Es esmu slepkava. Tu pirkstu nospēdumu tur nav tikai tāpēc, ka es visu biju izplānojis. Jūs neticat, ja? Kāpēc es domāju, ka Cukurkungs ir nogalināts? Ko jūs te visu laiku tā vazājaties, ko? Jo viņš vienkārši nolicies ar trieku. Man arī šite kaut kas kustās. Un kāpēc jums tas viss ir vajadzīgs? Nožmiegt viņu? Nē, atzīties. Lai jūs liktu mierā godīgus un nevainīgus cilvēkus. Viņa ne pie kā nav vainīga. Ejiet iekšā, vēlāk jums pienākšu. Nē, es varu aizbeigt. Jūs esat pārāk godīgs, lai jūs izvairītos no izmeklēšanas. Pietiek vienreiz dzirdī. Es visu dzirdēju, ko tu teici Gardas tantei. Nu, tie ir burgi tie ir. Un kas to logu stiklos? Mēs ar māti tevi esam pa daudz lutinājuši, tur ir tā lieta. Kur tu esi vēl parāds? Ja divi cilvēki izšķirās, tā nav nekāda nelaime. Tā ir normāla parādība. Dzīve, tā ir dzīve. Un tu neesi nekāds bēbis, tu esi liela meitene. Tu pati to redzēsi, tev jau ir 17 gadi. Tu šodien biji skolā, ko? Kur tu esi, velns ar ārā? Tu man dzirdi? Es saprotu, ka dzīve nav nekāds meduspods, bet tā nav arī nekāda elle. Dzīve, tā ir dzīve, un es... Artiņ, meitiņa, es saprotu, ka tev ir grūti. Es to saprotu, bet tev ir jāsaprot arī man. Tu nedzīvo vien. Tev ir jārēķinās ar citiem cilvēkiem, un... Es nezinu, es jau pats arī reizēm... Arta, ko tu tur dari tik ilgi? Lūdzu, nāc ārā. Es tev saku pēdējo reizi, nāc ārā.
jau domāju, ka tu kājas esi atstiepusi, ka mēs tik ļoti tiekam meklēti. Vakar, nāciet iekšā. Paga. Vai tad es atkal kāju drīkst spērt pār tavas liekas? Tu esi nākusi rieties. Es pat nenācu. Ko tad tev vajag? Cik man būtu jāmaksā, lai tu ienāktu? Tev dārgi sanāks. Varat tīties. Labi, mums tikai nav pārāk daudz laika. Nu, pagāj. Ingiņ, meitiņ. Mēs taču atkal esam draugi, vai neko? Meitiņ, tu esi mājās no darbiņa, ko, ne? Tu neesi mājās no darbiņa vēl, ne? Ko tu esi tas televīzija mēsars, ko? Nē, bet ja vajag. Ko vajag? Man neko nevajag. Ko tev te vajag, ko? Bet es... Ko tu te meklē? Ko tu te meklē, ko? Es esmu zagus. Idiots. Kausimies atkal, vai? Lai neviens neredz? Bet es bļaušu apsolu. Jūs vēl neesat apprecējušies? Audzināsim bērnus. Tu atceries, ka tu aizliedzi sevi saukt par mammu? Kas tad nu tagad ir uznācis vecuma sentiments? Tad esat precējušies vai ne? Neuztraucies, viņš nekad nekrīt. Viņa tā bieži. Kas tev par daļu, varbūt viņam ir dzimšanas diena. Nu, kas ir? Kas var vaiprātīgi steigu? Tev ir steiga, ne man. Es varētu nokārtot tavus parādus. Ko tu zini par maniem parādiem? Tikai to, ka tevi izmetīs no darba 1. datumā. Es laikam esmu par vēlu gaismu deg. Viņš tomēr bija jūs uzmeklējis. Nē, bet es... Jums esat bijis svarīgāks darīšanas. Nē, es vienkārši... Jā, es strādāju. Atvainojiet, ir vēls. Jums taisnība. Antena ir pagalam un varbūt jūs to varat salabot? Nē, nezinu, es nevaru apgalvot. Nu, es esmu noguris, es jums uzvārīšu kafiju. Nebūs ērti. Jūs taču neesat jaunas meitenes dzīvokļi. Viņš nekad nekrīt. Apstājies, nezinu. Ko tu gribi par to? Neko īpaši sīkums. Nekad tu man neko neesi uzdāvinājusi tāpat. Nekad. Ja man būtu bērni. Nu jā, pēc kaut kā sāk izskatīties. Paraksta, kad var mainīties attiecībā ar Ungaru stāvokli. Vēlreiz. Nu, paraksties vēlreiz. Labi. Derēs. Izskatās, ka vecais tiešām tev visas savu roku norakstījis. Bet tāpēc es tev saku. Nekas nav samlots, viss ir taisnīgi. Ir jau arī pats uzrakstījis, tikai mēs nezinājām, ka jāparakstās lieciniekiem. Es uzzināju, jābūt 2. Un cik tad tev tas maksāja? Par velti nebija. Bet viņš taču ir baigi vecais. Aizveries! Pamēģini man tikai sasmērēt. Tev rādio somā? Es domāju, ka tev istabā. Es veco sen jau izmetu.
Veciem augšā ir palicis ieslēgts radio. Toreiz elektrības nebija, un tāpēc tagad ir policisti aizblampējuši cilvēku ciet. Neaizmirsti. Ja tev kāds jautā, atnācāt 12. jūnijā, svinējām veciem dzimšanas dienu. Atnācāt ap 7. Es aizmirsu. Es uzrakstīšu. Atnācāt ap 7. Aizgājāt ap 9. 12. jūnijā. Toreiz bija baigi karsts, es atceros. Tu tiešām samaksās tos parādus? Tur ir 400. Nesāc tikai kaut. Varbūt tam tavam nabagam kaut ko ieliet. Ko? Es tiešām nezinu, kas te notika. Visai mājai pieslēdz elektrību, tad man te virtuvē kaut kas uzsprakšķēja, un viens no jūsu liktajiem korķiem palika bērns. Un uzminiet, kas notika tālāk. Es pats to korķi ieskrūvēju.